Eurogold Latvija ir vadošais veikals, kas specializējas dažādu monētu un kolekcionāru aksesuāru pārdošanā. Piedāvājam vēsturiskas monētas, sākot ar 17. Gadsimtu no visas pasaules. Dažādu valstu banku mūsdienu jubilejas monētas, sudraba un zelta vēsturiskās un investīciju monētas. Ik viens monētu kolekcionārs mūsu veikalā var atrast kaut ko priekš sevis. Pašreiz gada nogalē ļoti pieprasīts ir speciāli izgatavots albums Latvijas latiem ar dažādiem attēliem. Cilvēki tos iegādājas jaukai piemiņai par latiem, kā arī dāvanām. Ar jauno gadu Latvija iekļaujas eirozonā, un jau tagad cilvēki interesējas par eiro monētām, kā arī krāj eiro monētas no visām dalību valstīm. Arī šo monētu krāšana ir interesanta. Par to liecina kaut vai tas, ka sava mazā skaita dēļ parasta Monako 2 eiro monēta starp kolekcionāriem maksājo 1500 eiro. Mūsu veikals piedāvā visus nepieciešamos aksesuārus eiro monētu krāšanai, kā arī dažādu valstu jubilejas un piemiņas eiro monētas. Būsiet laipni gaidīti mūsu veikalā Eurogold Latvija, Brīvības bulvārī 32, pasta centrā Sakta.